Gluži kā sprīdītis atrodot laimes zemi, ik gadu tērvetnieki no tuvākām un tālākām Latvijas vietām dodas sava dzimtā novada virzienā, lai baudītu atkal satikšanās prieku ar sen neredzētiem draugiem, radiem un kaimiņiem, kā arī priecātos par vienmēr krāšņo un piesātināto tērvetes novada svētku programmu. Tie ir mūsu svētki. Mēs jūtamies šeit piederīgi. Mūsu novada kopā sanākšana, tāda sevis arī parādīšana, esam, pastāvam, lai arī neesam liels novads, tomēr turamies un, protams, arī svinē. Šie novada svētki varbūt tās ir īpaši ar to, ka šis bija arī dziesmu svētku gads, un mēs šajos svētkos varējām sumināt arī savus kolektīvus un kolektīvu vadītājus, kur visi piedalījās dziesmu svētkos. Mēs esam ļoti lepni, ka no mūsu mazā novada 5 kolektīvi pārstāvēja tērvetes novadu Latvijas 100-gadas dziesmu deju svētkos. Tā ir iespēja tomēr apskatīties, kas ir izmainījies, kas ir noticis, kā mēs visi izskatāmies šogad. Pagājušajā gadā bija 15 gadu, tad pulcējāmies kopā un bijām daudz. Šogad mazāk, bet es domāju, ka svētki ir, svētku sajūta ir, un mēs baudam. Laiks atļauj. Kā jums? Man arī ļoti patīk šie koncerti, īpaši Augstkalnē, jo tur ir īpaša atmosfēra ezera krastā un tāda romantiska gaisotne un piemērota mūzika. Augstkalnes koncerti allaši ir bijuši plaši apmeklēti, tāpat kā tradicionālais svētku gājiens un citas ar tērvetes novada svētkiem saistītās aktivitātes. Lai arī vasara ir tas gada laiks, kad jauniešiem ir dota iespēja atvilkt elpu no darbīgās gada daļas, tērvetes novada jauniešiem ir uzticēts atbildīgs uzdevums – izdomāt, izveidot un piedāvāt svētku apmeklētājiem kādu interesantu un aktīvu izklaidi. Viss iepriekšējos gadus tā bija fotoorientēšanās, atklāja tērveti no jauna. Šogad izlēmām pamainīt, un tāpēc mums ir 4 burvīgi kontrolpunkti, kur tērvetes novada iedzīvotāji un ne tikai var sacensties savā starpā veiklībā, spēkā un gudrībā. Šodien mēs šeit esam 5, bet vispār mēs esam ap 10, kas aktīvi katru gadu kaut ko izdomā jaunu, ko darīt. Vienkārši vasara, sestdiena, jaunieši strādā, un tāpēc arī esam tik, cik esam. Bet arī maz spēja paveikt daudz. Jāpaspēja vēl nobalsot par jauno karogu svētkiem, un jāpaspēja vēl arī izlauzēt balvas, uz koncertu jāpaspēja, sapposties. Vispār man liekas, ka šogad ir pirmo reizi. Tādas, gan loterija un tāds arī, kad piedalījos visādās šīs aktivitātēs. Tu domā? Es neatceros, ka tādas būtu bijušas. Nē, varbūt kaut kas savādāk. Tu nebijas pagaidu gadu no paša sākuma biju pagaidīt. Tā bija vienkārši tagad cilvēku mazāk, bet bērniem tagad. Jā, pašlaik bērniem mazāk. Ja, vairāk bērniem. Pagājušajā gadā bija vairāk pieaugušiem kaut kā tā. Bet bērniem jau arī vajag. Varbūt vēl tikai sākums. Uz vakara pusi droši vien būs vairāk. Kamēr jaunieši izrāda iniciatīvu un vēlmi aktīvi darboties, veidojot un organizējot tērvetes novada svētkus, pieredzējušie novada iedzīvotāji novērtē novada dabas skaistumu un pozitīvo ietekmi uz veselību, kas ļauj svētkus tērvetē baudīt priecājoties par koncertu dziesmām un dejām. Vairāk būtu jānodarbojas ar sportu. Un paldies mūsu pagastam pašvaldībai, tas jau novad laikā. Mums ir ārstnieciskās fizkultūras dažādas nodarbības, gan Augstkalnē, gan Tērvetes kultūras namā. Mums ir arēna sporta, ja? Un praktiski, tad, kad cilvēks atnāk pie manis, viņam ir viens jautājums, vai viņš nodarbojas ar sportu.
ka viņš saka, es strādāju, nu darbs nav sports, darbs ir veselības maitāšana. Bet tas, kad cilvēks pastaigājas, bauda to, kas šeit ir tērvetē, nu, tas ir nozīmē veselīgs dzīvesveids. Un mums ir tā, kad ejot pat parku, jā, visi skrien. 2018. Gadā Latvijas valsts atzīmē 100 gadi. Vairākas nozīmīgas Latvijas pilsētas svin apaļas 90 gadu jubilejas, bet Tērvetes novads var lepoties ar zīmīgo Tīņa 16. Jubileju, paturot prātā domu par to, kāds būtu Tērvetes novads pēc 84 gadiem, atzīmējot savu 100. Jubileju. Gribētos iztēloties to, ka Tērvetes novads joprojām būs Tērvetes novads, un viņš varēs darboties pastāvīgi, un mēs nebūsim kāda cita novada daļiņa. Un tas būs vissvarīgākais, jo Tērvete ar savu vēsturi, viņai jābūt ir visam priekšā.